Deputāta kandidātam pirmām kārtām ir jāapzinās, ka uzņemoties saimnes deputāta pienākumus, viņš uzņemās atbildību par to, ka viņš šo darbu ir ieguvis pateicoties sabiedrības uzticībai un atbalstam. Ka kāda daļa cilvēku, daļa Latvijas sabiedrības būs noticējis, ka šis cilvēks ir spējīgs nolikt malā savas sīkās, mazās, satīgās interesītes un strādāt tomēr sabiedrības labā. Cilvēkam ir jābūt ar zināmu profesionālo pieredzi, viņam ir jābūt pietiekam drosmīgam, teikt savu viedokli, mācēt viņu aizstāvēt. Cilvēkam ir jāvar arī nolikt malā dažkārt savu privāto dzīvi, jo jebkurš cilvēks šatnāk kļūst par deputātu, viņš kļūst par publisku personu, ar to arī ir jārēķinās. Es ļoti ceru, ka šobrīd 100 skudrās galvas, ko kādreiz kāds no mūsu domgrauba bārsītājiem nosauca deputātus, ka tas skan kā ironija, un cilvēki to uztver ļoti skeptiski un ļoti, ļoti naidīgi. Bet demokrātiskā valstī sabiedrība ievēl savus priekšstāvjus, un šiem priekšstāvjiem tātad ir jāapzinās, ka viņi ir atbildīgi šiem cilvēkiem. Un es ļoti gribētu, lai nākamajā saimā būtu 100 gudri deputāti. Jo 100 gudri cilvēki spējas atrast gan kompromisus, gan vienoties un pieņemt tos lēmumus, kas pirmām kārtām ir nevis šauras interešu grupas labā, bet sabiedrības labā. Kandidāti, kas startēs jūsu sarakstā, tad atbildīs visām šīm lietām, ko jūs nosaucāt, kādam būtu jābūt labam kandidātam? Katrā ziņā šo lēmumu pieņems jaunā laika valde un pēc tam jaunā laika dome. Un katrā ziņā šie ir tie kritērija, jo mums šobrīd šis konkurs nosacītais uz deputātu kandidātu vietām ir pietiekami liels. Un, manuprāt, par tie, kas ir 8 gadus politikā, ir cilvēki, kur viņu darbību jau konkrēto var izvērtēt. Mēs noteikti arī piesaistam jaunus cilvēkus, kur arī šie vērtējumi un kritēriji tieši tāpat tiek izvērtēti.